Trešā vieta, tas bija brīnišķīgs stāsts, jā, tas varētu būt, nezinu, tā kā amerikāņi, ka vinēja olimpiādu 80. Gadā, Miracle on Ice, tā arī mums bija savs Miracle on Ice, jā, un mums viņš jāizbauda un jāciena, nu, protams, tas viss ir forši, bet vieta no, teiksim, pirmās līdz neizkrišanai, tas ir viss okay, nu, teiksim. Vai 9. un 13. vieta ir liela atšķirība? Nu, laikam, ka nē. Ja? Nu, teiksim tā, varbūt kāds skatītājiem tīri matemātiski skatoties vizuāli, tas varētu būt tādā veidā. Bet es kā treneris šodien, nu, protams, agrāk kā spēlētājs, man bija vilšanās sajūta pēc čempionāta, ja tu tur esi zemāk vai netiec play-offā. Ja? Bet, ja tā mierīgi paskatās, to visi tie mūsu tautas svētki kopējā, mēs visi paliekam traki pavasarī uz hokeju. Hokejisti izbauda savus slavas mirkli. Jūs stiprāki, labāki nekā varbūt tās viņa ikdienā ir meistarīgāk, un tas ir okay, es uzskatu, te Latvijas tautas svētki. Es absolūti neuzskatu, ka tā ir traģēdija, ja tas tā 9. Vieta, nu, pa izkrišanu mēs nespēlējam, ārā mēs nekrītam, ja, nu, 9. Vieta, nu, okay, nu, ja, teiksim, ja skatāmies pēc tīri, pēc rezultāta, ja, nu, labi, nu, bronze, ja, nu, skaisti, tur zvaigznes salikās, ja, protams, tas bija skaisti, jā, skaisti mirkli, skaisti spēles, skaisti hokejs, jā, visi pārdzīvoja, jā, tas bija fantastika, kas notika, jā, bet, nu, droši vien, ka jāatgriežās realitātē, jā, un droši vien, ka tur plus mīnus tā ir kaut kāda tā mūsu reālā vieta.